Iztēloties laiku pirms vairākā simt gadiem, kāds jauns inženierzinātņu students savās piezīmju kladēs zīmē līniju rakstus. Viņš studē Rīgas Politehniskajā institūtā un pat nenojauš, ka kļūs par vienu no abstraktās ģeometriskās līnijas pionieriem. Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā atklāta izstāde Vaclavs Špakovskis Rīgas piezīmju grāmatas. Šis ir mūsu sadarbības projekts, kas jau ir aizsācies pirms vairākiem gadiem, un Vaclavs Špakovskis ir viens no šiem modernisma pionieriem, kas vēl pirms vispār minimālisma, pirms visām šīm ģeometriskām abstrakcijām sāka to nodarboties. Un kas ir svarīgi, viņš sāka to darīt Rīgā. Un mums likās tik interesanti, mākslinieku, kurš īstenībā pasaulē vairāk kļūst slavens tieši 70. Gados, jau pēc viņa aiziešanas, kad mēs viņu arī varam rādīt šajā Rīgas kontekstā. Poļu arhitekta un dizainera Vaclavs Špakovska ritmisko līniju periodam veltīto izstādi veidojas Latvijas laikmetīgās mākslas centrs sadarbībā ar Lodzes mākslas muzeju un Ādama Mickēviča institūtu Varšavā. Šī ir pirmā Vaclavs Špakovska darba prezentācija Baltijas valstīs, atklājot viņa kompozīciju rašanās ceļu un virkni nepublicētu arhīvu materiālu. Vaclavs Špakovskis ir ģeometriskās abstrakcijas pionieris. Viņš izstrādāja savu ideju par līniju ritmu. Viņš studēja arhitektūru Rīgas Politehniskajā institūtā un studiju laikā sagatavoja koncepciju par līniju ritmu. Tas ir avangardisks pētījums par dabā un arhitektūrā sastopamām formām. Izstāde sniedz ieskatu mākslinieka mūža projekta ritmiskās līnijas metodoloģijā, dabas novērojumos un cilvēka radītajās formās, dabā dzirdamajās skaņās un mūziķa skaņdarbos, pakāpeniski visu vienkāršojot līdz tīrām, abstraktām līnijām. Līnija vienmēr ir 1 mm plata un starp līnijām ir 4 mm atstarpe. Savā ziņā ar šīm kompozīcijām viņš aicina auditoriju līdzdarboties, jo jūs varat sekot līnijai, virzīties kopā ar to no kreisās uz labo pusi. Mākslinieka mazdēls atminas kopā pavadīto laiku. Kad viņš 1973. Gadā nomira, man bija 12 gadi. Bērnībā es viņu bieži satiku, mēs kopā pavadījām laiku pastaigājoties mežā. Viņš man rādīja skudru ceļu un kā viņas ceļ māju. Rādīja, kā aug priedes pie Baltijas jūras. Mēs bieži spēlējām šahu. Vēl es viņam biju kā tulks, jo mūžu nogalē vectēvam bija slikta dzirde. Kā jūs skaidrojat viņa radīto stilu? Dažreiz viņš stāstīja par līniju ritmu, runājot par ģeometriskajiem atklājumiem. Vectēvs uzskatīja, ka tas ir ļoti svarīgs un liels darbs, un viņš stāv atklājumu priekšā. Šie darbi ir ļoti aktuāli joprojām, un joprojām daudzi vizuālās mākslas mākslinieki un mūziķi ietekmējās un turpina šos darbus iedzīvināt savā daļradē. Izstāde papilda arī daudzveidīgu izglītības programmu. Bērni varēs iepazīt Vaclavs Špakovska daļradi mākslas studijas Es un māksla nodarbībās. Aneta Lesīte, Mārtiņš Šalms, Latvijas televīzija.